trīs paaudžu sieviešu stāsts. Vecmāmiņa, māte, meita. No manas skatu punktu tas ir tā kā arī tāds kā pieaugšanas nedaudz. Stāsts Dilmer par dzīvi, par sarežģītiem laikiem un sarežģītiem dzīves brīžiem, kas man par laimi nav bijuši jāizdzīvo. Nu, kas tas ir? Ietekme uz cilvēka personību ir laikam, kurā mēs dzīvojam, vēsturiskiem notikumiem, vēsturiskām patiesībām vai vēsturiskiem meliem un kā mēs ar to spējam sadzīvot vai nespējam. Kāds mūs maina. Par to būs šis stāsts.